Re, viss ēters ir te! Laikā, kamēr notiek darbs pie noteikumu grozījumiem, kas saistīti ar rezidentu uzņemšanas sadales un rezidentūras finansēšanas kārtību, Veselības ministrija aicinājusi Latvijas universitāti un Rīgas Stradiņu universitāti pagaidām neplānot maksas rezidentūras vietas nākamajam mācību gadam. Ministrija uzsver, tas nenozīmē, ka nākamajā mācību gadā maksas rezidentūrā nebūs jaunu studentu. Ministrijā skaidro, ka no šā gada valsts pilnā apmērā sēdz rezidentu. Darba samaksu arī rezidentiem, kuri studiju programmu apgūst par personīgiem vai citu personu līdzekļiem. Līdz ar to jaunu maksas rezidentūras vietu plānošanā nepieciešama cieša Veselības ministrijas un augstskolu sadarbība. Finanšu līdzekļi ir tad noteiktā apjomā. Tie ir plānoti kopā uz 200 rezidentiem par visiem studiju gadiem. Un tad arī šī finanšu rāmī mums ir jāieturas. Un līdz ar to ir svarīgi saprast šos kritērijus, lai nedotu arī to signālu gan jaunajiem ārstiem, gan ārstniecības iestādēm, kad šo maksas rezidentu skaits ir neierobežots un lai nav pieteikumu daudz vairāk nekā spēsim to nofinansēt. Šā iemesla dēļ augstskolām lūgts nogaidīt, līdz sadarbībā ar mācību iestādēm tiks izstrādāti kritēriji un noteikumi.